Trešajā dienā bija kāzas Galilejas kalnā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kānas labais vīns – kopienas Šeminef raidījums. Labvakar, mīļie Radio Marija Latvija klausītāji šajā svētdienas vakarā. Pēc brīnišķīgas nedēļas, pēc lieldienu oktāvas, mēs atkal esam kopā ar jums, raidījums Skānas labais vīns. Un man jo īpaši ir liels prieks šodien studijā redzēt Liepājniekus. Un ar mums šodien studijā kopā būs Inese. Labvakar. Un Romāns. Labvakar. Jā, tātad divi Liepājnieki, Inese un Romāns Buģņiki. Un no kopienas puses mēs būsim es un Voldemārs šodien. Un tad, lai raidījums šodien varētu stākties, tad man būs pirmais jautājums pie Ineses un Romāna. Tad, vai jūs varat iepazīstināt nedaudz ar sevi, no kurienes jūs esat, vai tiešām jūs esat pilnīgi Liepājnieki jau no pirmās dienas, jo mēs ar Voldemāru esam tādi iebraucēji Liepājā. Un tad varbūt arī nedaudz par savu ģimeni, cik jums ir bērni, varbūt, cik jūs esat ilgi laulībā. Nu, es, piemēram, Liepājā esmu arī iebraucēji, tas pats stāsts. Daļai iebraucēju un visu laiku tā kā Liepā esmu cirkulējis, bet būtībā Liepā ir mans mājas un ir jaukti dzīvot. Tā, mēs laulībā esam jau ļoti ilgi. Mēs esam tāds jau pieredzējis pāris, mums jau šovas ar 22 gadi. Un mēs paši par to brīnamies, un tas ir tāda liela dieva svētība, ka jau ir tik daudz tie gadi. Mums ir trīs bērni. Un tad par to nodarbošanos pašlaik esam angļodas skolotāji, ir vēl daudz kas darīts, un redzēs, uz ko Dievs tālāk vadīs. Tas tā no mans puses. Jā, es esmu laikam tāds Liepājnieks. Es tikai pirmo gadu es nodzīvoju pie savas omas Alsungā, suitu pusē. Tā ka man tāds mazliet tāds suitu gars. Un tad vispārējo mūžu es nodzīvoju Liepājā. Un kā jau pie jūras, tad man profesija saistīta ar jūras. Esmu jūrnieks, strādāju uz kuģiem. Un, nu jā, tas tā viss kopā pa ģimeni. Jā, nu man tā liekas, ka tiešām Liepājniekam un būt jūrniekam, tas tā man tās, ka ļoti atbilstoši īstenībā ir. Ines pieminēja par bērniem. Trīs bērni, kāds vecums ir bērniem? Bērni dažādos vecumos ir meita Agate, viņai ir jau 18 gadi, un viņa jau ir izaugusi, un tad mums ir divi tādi mazāki, ir Marta un Lūkas. Marta ir 9, un Lūkas ņem 7. Mm-hmm. Nu skaidrs, jā. Un varbūt varat padalīties nedaudz par to, jūs nākat, protams, katrs no savas ģimenes, un vai jūsu ģimenes bija ticīgas, ja arī nebija ticīgas, ja šī ticība netika iegūta ģimenē, tad kā jūs atradāt Dievu, vai jau laulībā esot, jeb jau iepriekš agrākā? Es nāku no kristīgas ģimenes. Man ir atšķirībā no vīra, bet viņš pats pastāstīs, bet mēs zinām, ka Dievam nav maz bērnu, un līdz ar to tas solis vienalga ir jāizdara pašam, un izvēles jāizdara pašam, un protams, kad ir, pat cik no bērnības jau Dievs ir zināms, tad ir savādāk, un varbūt citreiz pat grūtāk, jo it kā ir viss tik zināms, un kur tad atrast, kā piedzīvot, bet, nu, es domāju, ka manā dzīvē ir dažādi kāpumi un kritumi bijuši, bet es tā no Dieva nekad neesmu aizgājis prom, un varbūt vēlāk to vajadzētu teikt, bet man jau tagad gribās to pateikt, ka es savā dzīvē, varbūt tas pēdējais lielais tāds ja domāju par savu garīgo ceļu, tad, man liekas, tie pēdējie gadi bijuši tā kā Jēkabam, kad Jēkabs, kad Dievs nonāca pie viņa, ka šī cīkstēšanās
Un tā stiprā pieķeršanās, ka es tu nelaidīšu vaļā, kamēr tu man nesvētīsi. Un es domāju, ka tādi brīži bijuši vairāk reizes dzīvē. Bet Dievs ir ar mani, un viņš to svētību nes, un es domāju, ka nesies arvien vairāk. Mm. Un tavu ģimeni, tā kā jūs gājāt uz baznīcu, jā, tieši kaut kur, jā, ne jau Liepājā, jā, jūs ne, bijāt kaut kur tā citā ir, pilsētā. Tā ir, kad ir ceļots pa pilsētām, bet Lutrāņi, esmu kristīti un iesaidīti Lutrāni. Un tas ir interesanti bijis, bet ir bijis vēl dažādi meklējumi un dažādas draudas dzīvē, un katram kaut kādam dzīves posmam ir kaut kādi bijuši attiecīgi meklējumi, un tā, tāpēc nu, saka no bērnības jau. Mm, bet tad ir kā tas Lutrāņu pamāts, tas lielākais noteikti, kas ir bijis. Mm. Nu, tad jūs laulība tik svētīta baznīcā, ja, jeb jūs... Jā, laulība. Bija mēs satikāmies baznīcā. Bet mēs satikāmies Baptistu baznīcā. Redz, cik skaisti. Un tad būtībā jā. Tas tad pienāk. Tad vēl tagad romāns, jā, turpināt. Tas ir tā kā jā. Viņa puse. Jā, tas bija mans atgriešanās ceļš. Es biju nekristiešu ģimenē. Par Dievu nekas nebija runāts. Bet vienmēr bija kaut kā tāda dievbība un bija tāds ilgs pēc Dievu pēc kaut kā svēt, un priekš maniem baznīcas bērnībā nebija nekas slikts, nu kaut to runāja padomu laikos, bet bija kaut kas tāds gaišs un mistisks. Un pēc tam, kad pienāca jaunības gadi, tie bija trakie 90. Kad Liepājā spridzināja restorāns, un tanī pašā laikā bija atmodas laiks, un ne tikai tāds politisks, bet arī garīgs atmodas laiks, un Liepājā tanī laikā to varēja izjust jo īpaši, un šie uzaicinājumi uz baznīcu bija tik lieli, kad es vienkārši manas kursbiedrs uzaicināju uz baznīcu, un es aizgāju, un tā es tur paliku. Bet tā bija Baptistu baznīca? Tā bija, jā, tā bija Liepājas Baptistu Pāvila draudz, un tur bija ļoti interesanti, nekad es sāku iet tur 16 gados, un tur tā svētdienas skola uzauga tik milzīgi, tur bija 500 bērniem jau. Un uzreiz nākamgad, bez nekādām zināšanām, es jau biju svētdienas skolas skolotājs jau. Un tā dzīve draudzē bija tik dzīva un tik pilnīga, kad būtībā tas aizņēma visu brīvo laiku un tas piepildīja. Un tas ielika tādu pamatu manā šī garīgā dzīvē, kas būtībā tas nāk. Šo brīvību, es vienmēr tas gars bija tā tad Dieva Kristus brīvība, kas ir joprojām tagad iet visos gadus. Jā, man tā liekas tāda, pilnīgi tāda brīnuma ir bijuši Liepājā, tāds skaisti īstenībā, vai ne? Paralēli tam, kas pridzināja restorāns, jā. Nu jā, un tad baptists, luterāne, un tagad jūs esat... Pašāk mēs esam meklējumi ceļā. Ceļā jūs esat, jā, bet katrs pie savas tā kā konfesijas, jā? Nē, mēs neesam pirms konfesijas, mēs būtībā pēc tam mums tālāk, mums ir ceļš ļoti interesants. Tālāk mēs nonācām metodistu baznīcā, un tas bija mūsu, tā bija tā mūsu kopīgā platforma, bet kā jau es saku, dzīvē lietas mainās un notiek un gadi iet, un daudz kas mainās, un tagad mūsu kopīgā platforma ir, ka mēs esam tādā starpposmā. Bet jūs ejiet uz katoļu baznīcu, es saprotu. Un pašlāk arī, mēs nākam uz katedrālu. Nu tāds pilnīgs ekumenisms. Mums ir pilnīgs ekumenisms mūsu dzīvē, mūsu ģimenē un mūsu domāšana arī. Bet tāpēc mēs noteikti esam šeit, arī Kānā, un tāpēc mēs esam kopienā. Jā. Bet par kopienu jau noteikti vēlāk, jo man tur arī nu, visdrīzākais, ka jā, tad mēs vēlāk arī par to runāsim. Jā, un tad mēs varbūt tagad nedaudz aizējām muzikālā pauzītē, un tad mēs atgriezīsimies un tālāk jau pa Kānu tad runāsim. Wake up the world and sing alleluia. The joy of God is our strength, alleluia.
joy on the earth as in heaven. Alleluia, Lord Jesus, come. Lord Jesus, come. Wake up the world and sing alleluia. The joy of God is our strength, alleluia. Joy on the earth as in heaven. Alleluia, Lord Jesus, come. Lord Jesus, come. In sharing of the bread, you come to dwell in us, our hearts are set ablaze and nourished with your word. Christ Jesus, risen Lord, as treasure in a field that's waiting to be found, let us be seeds of hope sown in the world today. Lord, may your kingdom come. Wake up the world and sing alleluia. The joy of God is our strength, alleluia. Joy on the earth as in heaven, alleluia. Lord Jesus, come. Lord Jesus, come. Prophète de l'amour, ton Dieu nous a aimés, nos vies perdues en lui sont signes de sa gloire. Dieu domine grand rien. Puisqu'un regard d'amour a embrasé nos vies, embrasons l'avenir au feu de l'espérance, témoin de sainteté. Force, alléluia, joie sur la terre comme au ciel. Alléluia, le Seigneur vient, il vient bientôt. Amici del Signor, beati siamo noi se dimoriamo in Lui. Allora scopriremo la gioia del Vangelo. Fratelli nel Signor e consacrati a Lui, immersi nel suo amor, con Lui rinasceremo ad una nuova vita. Svegliate su, svegliate il mondo, alleluia, ed annunciate il Dio vivente, alleluia, portate al mondo il suo amor, alleluia, Gesù verrà. Al compartir el pan, recibimos la vida en nuestros corazones. Arden en tu presencia, Jesús resucitado. Nos has llamado a ser un tesoro escondido en nuestra tierra hoy. Semillas de tu reino. Y en nuestro tiempo despierten al mundo, alleluia. Anuncien a nuestro Dios, alleluia. Pues su alegría es nuestra fuerza, alleluia. Viene el Señor, pronto vendrá. Das Leben gibst du uns, teilen wir Brot und Wein und hören wir dein Wort. Brennen unser Herzen, du hast den Tod besiegt. Wie ein verborgener Schatz, lässt uns in unserer Zeit Samen des Reiches sein, ein Zeichen seiner Liebe und seiner Gegenwart. Steht auf und wird die Welt und singt Halleluja. Freude Gottes macht uns stark, Halleluja. Himmel und Erde freuen sich, Halleluja. Nu jā, skaisti wake up izskanēja daudzās valodās, un tad mēs arī mēģināsim tagad pamosties pēc muzikālās pauzes un runāsim tālāk par ļoti svarīgu tēmu, protams, par šo kānu, ja? Tad jautājums tāds, kā jūs abi divi uzzinājāt pa kānu, kurš varbūt pirmais, jeb tam, kā jūs uzzinājāt par šo kānas nometni, šo kānas misiju?
Nu, būtībā tā, ka pirms Kānas bija Šeminuf kopienas, interesi par kopienu, un būtībā tas stāsts sākās pavisam tālā pagātnē manā dzīvē, kad es, kurā gadā? 97. gadā. Mūsu kāds gadā. Tad, kad mums bija jābrauc medus mēnesī, mums it kā bija šis te medus mēnesis brauciens izdomāts. Tas bija uz Franciju kopā toreiz ar katoļu jauniešiem. Toreiz bija tāds brauciens, ko Pēters Aglonis, tolaik priesteris, Pēters Aglonis vadīja uz kopienu, uz Otkombi. Mēs toreiz bijām no kaut kā, man liekas, ka tas bija Elkmeris, no dažādām draudzēm viņš vāc. Un mēs tajā bijām plānoti būt, bet aizbrauc tikai es. Un tas bija... A, jūs plānojāt kā medus mēnesi? Kopā, jā, tas mums bija pēc kāzām uzreiz. Mums nesanāca kopā. Jo it kā bija jūrā jāiet, bet beigās viņš neaizgāja jūrā. Un tas bija tā skumji. Ka es aizbaucu vienu pati, bet tā svētība bija ļoti liela, un tas ir mans noteikti viens no maniem garīgiem augstākiem punktiem manā dzīvē šī nedēļa kopienā. Un es atbraucu atpakaļ, un, protams, Latvijā toreiz nekas tāds nebija, un es savā sirdī domāju, vienreiz es noteikti, es tur gribu būt atpakaļ kādreiz. Es neesmu bijis līdz šim atpakaļ tur. Bet es sekoju līdzi kaut kā ik pa laiku un kaut ko, nezinu, vai uzguglē, vai kaut kā tā. Un es kaut kā nejauši uzzināju, ka kopiena ienāks Latvijā ir. Un tad vienu gadu man nācās, kamēr es saņēmos, viens gads pagāja, kamēr es saņēmos, tad es pēc gada pazvanīju Inesai Montei, jautāju par lūkšanas grupu, vai tā ir atvērta, vai kā tas ir, un tad viņa man pateica, un tad vēl pagāja pusgads, kamēr es saņēmos, jo vienreiz aizbraucu, un durvis bija ciet, un tā, labi, es pa daudz garu par to, bet var sakot, tas bija tas ceļš līdz uz kopienu, un tad caur kopienu nāca arī Kāna, bet arī Kāna, mums arī viens gads pagāja, kamēr mēs uz Kānu tikām, jo vienu vasaru Romiks nebija mājās, un tā, bet kad mēs redzam, ka Dievs dara savas lietas īstā laikā, un tieši šie te gadi, ka viņi iet, un ka tas notiek, un tā neatlaidība, un ka Dievs rāda, kad man ir savs laiks priekš jums, un ka būtībā mēs redzam, kad mēs atpakaļ skatāmies, kad tieši pagājušajā vasarā, kad mēs bijām Kānā, ka tas arī bija tas mūsu laiks, kad mums tur bija jābūt. Kaut arī tur tiešām gadi. Mm-hmm. Tā ir citreiz, jā, ka gatavojās, bet... Jā, un romāns tad uzzināja, nu tad caur Ines visdrīzākais, jā. Jā, es, kad biju jūrā tagad pirms tās vasaras 18, tad Ines vienmēr man teica, nu tagad uz nometni jābrauc, vai mēs brauksim, vai tu gribi. Un, kā esi tu paspējusi? Jā, vai es paspējuši, un man bija tāds divai, nu protams, jo būtībā, kur Ines iet, tur es eju. Un mēs visi esam kopā, un viņi ļoti gribēja. Un tad es arī lūdzu Dievu, lai paspētu, un es būtībā iebraucu kādu trīs dienas es ielidoju pirms nometnes, un tad mēs pataisno devāmies. Skaisti. Jā, Ines pieminēja šo te laiku Otkombā. Man uzreiz ienāca prātā, kad mūsu jaunieši tikko ir atgriezušies no Otkombas, viņi piedzīvoja brīnišķīgas lieldienas, pilnīgi apgarot visi tādi, tik skaistas laiks viņiem tur bija, jo, nu, laikam Otkomba tiešām tā ir tāda īpaša vieta, īpaša skaista vieta pie šī Buržē ezera, un šis klosters bijušies, nu, ļoti, ļoti skaisti, tur ir tad piedzīvot tādu garīgu, tiešām tādu, nu tiešām, tad ļoti tā, jā. Nu jā, un tad mēs tālāk, tad pa kā, nu jā, un tad jūs sanāk, tad pagājuši gadu tieši jūs arī bijāt, jā, un, nu, varbūt nedaudz par to, kāds tad bija šis laiks, nu, kā pagāja šī nedēļa, jūs, ko jūs tur, piepildījāties vai atjaunojāties vai kā jums pagāja šis laiks? Jā, tas interesantākais bija sākums, kad mēs no Liepājas
braucam uz Liepāju, uz nometni, un tagad mēs braucam iekšā un visi saka, o, Liepājnieki! Un mēs arī nes tā, kas ir? Un tad mēs pieejam pie reģistratūras, ā, jūs esat tie Liepājnieki! Un tāda sajūta, it kā mēs no kaut kāds Kamčatkas būtu atbraukuši, un ne? Tā sagaira, it kā savēja. Un tad beigās izrādījās, kad mēs kopienas tamā esam pirmais vietējais pāris, kas mūs tā pagodināja. Jā, mēs ļoti gaidījām Liepājnieks, tāpēc, kad brauca daudz ģimenes un teica, vai tad šeit ir kāda ģimene no Liepājas, un tad mēs bijām ļoti priecīgi, tātad, nu jā, jūs bijāt pirmie. Jā, mēs bijām pirmie, un šis laiks nometnē, es ilgi domāju, kā to pareizi noformulēt pašam priekš sevs, un te es atradu šo vārdu, kad caur kā Dievs pamodināja mīlestību. Dievs pamodināja mīlestību pret sievu, pret ģimeni, pret pašu Dievu un arī pret dzīvi. Jo tas, kas notika, tas bija tik ļoti īpašs, jo būtībā šīs jo saits sanāca kopā, ka Dievs savienoja mūsu ar Ines un tad pašā laikā Dievs savienoja mani. Ar Dievu, ar sevi. Un iznāca ārā ar tādām īpašām sajūtām. Un pirms tam ir būt tādās dažādās nometnēs, dažādos kristīgos pasākumos. Bet kas ar kāni ir īpaši, kad ir pagājuši 9 mēneši, bet šī sajūta nav pazadusi. Man bija pirmo reizi tā, kad pirmie 2 mēneši es ļoti baidījos šo sajūtu pazaudēt. Es domāju pa katru vārdu, ko es izteicu ģimenei, ko es teicu Inesē, ko es teicu bērniem. Nu, kā tik nepazaudēt, kā tik... Es domāju, kad ar vienu strīdu tas viss aizies. Nu, bet neaizgāja. Un tagad es pavadīju pusgadu jūrā, un es dzīvoju ar šīm pašām sajūtām, un tagad es esmu mājās, un tas pats ir. Un tas ir tas lielākais brīnums, kad ir kaut kas tik ļoti paliekošs un arī te ģimenē, kad mēs tagad dzīvojam pavisam ar citu kvalitāti. Es pat nerunāšu to, kad laika mēs neesam sastrīdējušies nevienu reizi kopš kāns. Un tas ir 9 mēnešu laikā ļoti jauk un arī ar bērniem, kad man uzlabojas ar vecāko meitu attiecības, kur ir 18, kur bija tāda bedre. Un tas, nu labi, tas ir, es jau pietiekam daudz runāju. Jā, Ines, varbūt jums ir kaut kāds laikam, es saprotu, ka jūs pat neesat 2 šeit, jūs esat 3, jo tas trešais, nu varbūt neteiksim, ka viņš ir, nav īsti dzīvs, bet nu viņam skan caur viņu mūziku, jo Ines ir atnākusi ar ģitāru, un viņiem ir laikam kaut kāds stāsts, cik es saprotu, jā, par, un dziesme, jā, ko jā. Jūs gribat, kaut kas jums īpaši ir, jā. Kaut kas tāds īpaši, jā. Interesanti ir tas, kad arī, nu, kāns laiks un viss šī te garīga atjaunošanās, jo to, ko Romeks pateica, tas tieši tas pats arī, es pilnībā saku āmenu un piekrītu līdzīgi, tas viss ir, un, jo mēs taču esam viens. Kāna bija tas laiks, kas man arī atdeva atpakaļ ģitāru, manu ģitāru, kas bija nolikta stūrī, ar kuras ilgi nebija aiztikusi, nebija slavējusi ar viņu un nebija tiešām lietojusi viņu. Un tad man visa dzīve tā kā tāds tilts ar šo, šo atkomas laiku un to laiku pirms tam arī vēl, kad bija. Un saistībā ar Dimitera Krusta skolu un tām svētībām, kas ir bijuši dzīvē. Šī viena dziesmiņa. Tā ir tāda, kas mums šajā laikā gājas līdzi. Mums viņa bija kādreiz ļoti mīļa, un mēs viņu atkal kopienā viņu atcerējāmies, un tu teici, ka tev jūrā viņa, vai ne? Es viņu dungoju ļoti daudz. Es, kad izgāju, kad es biju viens pats, tad šī bija tāda mana slauziesums, kad tad sirds bija ar prieku, tad es viņu mēr dungoju. Un es viņu dungoju šeit. Jā. Šeit nu, gaidīdām un dzīvodām, un mēs viņu tagad nodungosim šeit. Tas nav mākslinieks, tas ir emocionāls priekšnes. Ļoti skaisti.
Viss, ko tu man šodien dāvā, viss ir žēlastība tava. Dzīvību šo tu man devis, lai es ilgotos pēc tevis. Aleluja, aleluja. Viss, ko tu man šodien dāvā, viss ir žēlastība tava. Dzīvību šo tu man devis, lai es ilgotos pēc tevis. Aleluja, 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 aleluja. Nu, skaisti, ļoti skaisti, jā, paldies jums. Jā, nu mēs varam vēl kādu jautājumu, Valdemār, jā, mēs drīkstam, jā, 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 drīkstam. Un varbūt, Ines, varbūt tu var kaut ko pat pastāstīt, vai tiešām tā jūsu attiecībās kaut kas ir mainījies, tad pēc Kānas nometnes, vai tā ir taisnība? Varbūt bišķiņ jāatzīstās pirms tam, kāpēc tik ļoti gribēju uz Kānu, jo ne jau bez iemesla cilvēki nonāk Kānā. Un par to ir grūti runāt, un mēs arī Kānā daudz runājam, tur bija ļoti daudz atklātu sarunu. Un tā, un arī šeit es varu mazliet tikai par to pateikt, kad tas tajā brīdī, tajos gados, jo liekas, it kā dzīvo, it kā nekas tāds briesmīgs nenotiek, bet ir tā sajūta, kaut kāda grimšanas sajūta, kaut kā liekas, kad vajag to kaut kādu pat gan īsti kā pēdējo salmiņu, lai varētu dzīvot labāk, jo gribas dzīvot labāk, dzīve nav beigusies. Un tā kā es teicu, tā pieķeršanās sajūta Dievam liekas, nu, kad Dievs tiešām, nu, palīdz, un kaut kam ir jāmainās, un likās, kad, nu, viss, ja Kāna nelīdzēs, tad es nezinu, kas var līdzēt. Es nezinu, kāpēc, jo es neko nezināju par Kānu, jo būtībā jau pirms tam daudz nebija dzirdēts par to, un izrādījās, ka patiešām tas bija šis tā Dieva brīnums, šis, ne tikai salmiņš, bet tas ir varens plosts, ar kuru Dievs ir izvedis, tas ir liels kuģis, ar ko viņš ir izvedis mūsu brīvībā, un mūsu attiecībās ir patiešām šī jaunā kvalitāte, un tā, gan tā brīvība, gan mīlestība, ko mēs piedzīvojām, pēc ar to varbūt vēl kaut ko var piebilst. Nu jā, un es gribētu īstenībā par to ģitāru pastāstīt. Tas arī bija viens no tādiem iemesliem, kāpēc mēs esam kopā. Jo, kad mēs sākām, kas man visvairāk Inesē uzrunāja, tas bija tas, kad Inese spēlēja ģitāru, tā bija meitena ģitāru, un tas bija Ines, kad viņa bija viena no retajām, kas smējās par maniem jokiem. tad kopā ar šo humoru izjūtu, tad mēs esam. Jā, skaidu, ne, mums te Valdemārs rāda dažādas zīmes, jā. Jā, un tad tas principā tas viss atgriezās tajā, šī meitena ģitāru, šī joku saprašana atgriezās šajā pagājušā gadā, es saprotu, jā, jo jā. Tas bija kaut kur tā kā aizmirst, nu, kaut kur pazaudēts. Jā, pazaudējies, jā. Bet tas jau tikai ir kaut kā tā laulībā ejot kopā šo ceļu, kaut kādas lietas, tā kā, nu, kaut kā viņas, jā, tā, kaut kur tā kā, nezinu, nokrīt pa ceļam, tā kā tu eji, kaut kur tā pazaudējās. Aizmirstos. Jā, nu, skaidrs. Labi, tad mēs tagad aizējam nelielā atkal muzikālā pauzītē, jā, un tad mēs atgriezīsimies un tālāk runāsim. Tu es le roi des rois, notre Dieu, Seigneur des seigneurs.
Tu veux notre vie remplie de bonheur. Ton amour nous remplit de joie. Nous élevons nos louanges vers toi, Jésus-Christ, notre Messie rédempteur. Comment ne pas te glorifier, louer ton nom, chanter tes merveilles. Comment ne pas t'adorer. Tu es le roi des rois, notre Dieu, Seigneur des seigneurs. Avec toi dans nos vies, il n'y a plus de peur. Ton amour a fermé nos pas, nous élevons nos louanges vers toi, Jésus-Christ, notre Messie, le Sauveur. Comment ne pas te glorifier, louer ton nom, chanter tes merveilles. Comment ne pas t'adorer. Roi des rois, tu es notre Seigneur. Roi des rois, tu es notre Sauveur. Roi des rois, tu es notre Seigneur. Roi des rois, tu es le Rédempteur. Oh, roi des rois, tu es notre Seigneur. Roi des rois, tu es notre Sauveur. Roi des rois, tu es notre Seigneur. Roi des rois, tu es le Rédempteur. Comment ne pas te glorifier, louer ton nom, chanter tes merveilles. Comment ne pas t'adorer. Comment ne pas te glorifier, louer ton nom, chanter tes merveilles. Comment ne pas Seigneur des seigneurs, tu veux notre vie remplie de bonheur. Ton amour nous remplit de joie, nous élevons nos louanges vers toi, Jésus-Christ, notre Messie rédempteur. Tu es le roi des rois, tu es le roi des rois. Jā, mēs esam atpakaļ pēc muzikālās pauzītes un sākām runāt. Inesa pieskārās ar romānu par šīm attiecībām, kas ir tā kā uzlabojušās pēc Kānas, bet nu, man vienmēr tas liekas tāds liels izaicinājums. Nu, man personīgi liekas, ja man vīrs, piemēram, iet jūrā uz vairākiem mēnešiem, un tas pat ir, cik es saprotu, šogad noticis pat pusgadu, ja tu biji projām. Un tas liekas ar diezgan nopietni. Kā ir īstenībā saglabāt šīs attiecības? Jūs sazvanaties, jeb ir Skype'ā jūs satiekaties, jeb, nu, kā tas ir iespējams? Jā, nu, labi, jā. Ka mēs tagad jau dzīvam tehnoloģiju laikmetā. Pat tiešām, nu, pēdējos gadus jau mēs varam izmantot visu, gan čatot, gan sazvanīties internetā uzreiz, kas nozīmē, ka mēs varam ilgāk pavadīt sarunās laiku, jo tas ir pavelti, un tas ir brīnums tiešām, jo kādreiz tas tā nebija, kādreiz mums pat bija telegrammu laiks un vēstuļu laiks, kad mēs apmēram viena reize laikā apmainamies ar kādām trijām vēstulēm, ka man viņas izceļo pa visu pasauli, un tā. Es saprotu, kad ir grūti iedomāties, kā tas ir, bet mums nav cita varianta bijis. Mēs nezinām, kā tas ir visu laiku dzīvot kopā. Mums ir tas, kas mums ir, un tur, kur mēs esam. Protams, kad, ja man kāds prasītu,
ja man kāds prasītu, vai iesaki kādam, to es saku, es varbūt teiktu nē, pavisam skarbi teiktu neiesaku, bet ja tas notiek, tad tas vienkārši notiek, un tu tur neko nevar izdarīt, un ja man būtu jāizvēlās vēlreiz mans vīrs, es izvēlētos to pašu, iet to pašu ceļu, tur nav variantu, tur vienkārši tur nav variantu, un es arī nedomāju, ka tāpēc mēs nonācām krīzē, tāpēc, ka viņš iet jūrā. Cilvēki, kas neiet jūrā, nonāk laulības krīzēs tāpatās, un tad atbildi nav tajā dzīvesveidā, kas mums ir. Protams, ka ir jebkurā laulībā ir kāpumu un kritumu, un mēs tā arī mēs uz to īpaši tā nekoncentrējamies, kad kā mums ir, vai ne? Nu, mēs dzīvojam, un tagad, protams, Kāna tā pārmaiņa mūsu attiecībās arī ienes arī pārmaiņu šajā atšķirtības laikā, un es zinu, un tas ir atkal tāds dievu brīnums, kā ar kādu sirdis viņu varēja gaidīt šoreiz mājās, jo man liekas, ka cits gads ir bijis lielāka atsvešinātības sajūta. Un tas man atkal tāds dievu brīnums ir, kad šajā laikā tas nenotika. Un to es nevaru izskaidrot, man pat nav vārdu, ko tas vienkārši es zinu. Es zinu, to atšķirību izjūtu līmenī. Es no savas puses gribu pateikt, ka bieži vien mums abiem prasa, bet vairāk Inesei, nu kā tas ir būt jūrnieku sievai? Nu, un citreiz, un tas jautājums jau skan pār 20 gadu, un liekas, tur zeme atveries, vai ne, kad tā pat jau ir grūti. Un jautā šo jautājumu 20 gadus, un atbildes nav, nu ir grūti. Un tas lielākais grūtums, man liekas, ir Inesei, nevis man, jo es vienreiz lasīju tādu grāmatu par karu, un tur bija tāds krievu autors, un tad viņš uzdeva jautājumu, kas uzvarēja karu, vai ģenerāļi, vai karavīri, un viņš teica, krievu sievieti uzvarēja karu. Māca atdeva savus dēls, sievs atdeva savus vīrs, un tad viņš palika vai nu okupācijā, vai kaut kur citur smagi strādāja, dzīvoja pusbadā, un iznes visu šo karu grūtumu. Es domāju, līdzīgi ir jūrniekiem, jo es braucu strādāt. Es aizbraucu, darbs ir grūts, protams, bet tā situācija mainās, un es nedomāju ne par ko citu, kā tikai par darbu. Bet Inesei ir visu šīs mājas rūpes, ir paliek trīs bērni, ir paliek viņas darbs, un tad paliek māju uz pleciem, un vispārējais, es tās saviem aziāt draugiem, ko nozīmē būt latviešu sievietei, ka bez vienai pašai viņa strādā, tad viņiem tas ir par brīnumu, jo tur ir Āzijā, tur ir jūrnieks, tur ir kalponas, tur ir mātes, tur ir viss kaut kas palīdz. Aini šo grūti iznes uz saviem plecam vien pat, un nu, protams, ļoti tāds būt mierīgs jūrā, kad mājā man ir tāds atbalsts, un kad bērniem ir tik laba mamma, un kad man ir tik laba sīva, es to tiešām novērtēju. Jā, tad mēs tad varbūt virzīsimies tālāk jau no jūras, tagad virzīsimies uz savu zemi, jā, es zinu, ka jūs esat Kānas brālībā tagad, jā, pēc šī gada, ko jūs pavadījāt Kānas nometnē, un tad, nu kā ir tā, ka būt šajā Kānas brālībā, ko šīs tikšanās reizes dod, es saprotu, kad Romāns jai projām, tad Ines izvēlās tā kā, nu, nepiedalīties, jo, nu, laikam nav viegli vienai pašai uz tādiem, nu, tas jau nav tāds individuāls pasākums, kur pa vienam tur tomēr ir ģimenes, jā, un pāri, un kāds jums bija šis laiks, nu, šis gads pēc šīs nometnes ar Kānas brālību? Pirmkārt, jau laikam bija tas, ka tad, kad Kānas domina beidzās, mēs bijām ļoti priecīgi, ka ir turpinājums.
Un kad pateica, ka šis solījuma laiks ir septembrī, mēs ar ļoti lielu tādu, mēs arī lūdzām par to, vai braukt vai nebraukt uz šo solījuma dienu, bet mēs arī ļoti gaidījām, un atkal tas galvenais bija, vai paspēs, vai Romāns vēl būs, vai nebūs vēl mājās, vai mēs varēsim kopā, un tad, ja mēs nevaram būt kopā, vai es varu braukt viena, un tā, un mēs, protams, mēs paspējām, mēs aizbraucām, un mēs tiešām nebija šīs te šaubas, Dievs deva tādu apstiprinājumu sirdī, ka jā, un neesmu nožēlojuši to nevienu brīdi, un tiešām gribās tā pieķerties un augt tālāk, un ļoti svētīgi bija šī te nogala rudenī, un tas bija atkal tas mūsu variants, kā būt brālībā, kā piedalīties, jo Romiks bija prom, bet es aizgāju viena pati, es biju viena šajā, it kā viena, bet mēs būtībā bijām kopā, jo atkal, kā jau es minēju, iepriekš tehnoloģija laikmets, un viņam sagadījās tieši tā, kad mēs varējām WhatsApp aplikāciju lietot, un tieši tie brīvie brīži bija tad arī, kad bija noteikts laiks, tagad jums ir pāra laiks, un tagad jūs varat iet palūkties, un jūs varat iet palasīt, un brīnišķīgi, un es aizēju uz kapelu, un mēs sazinamies, un es ņem stāstu, kuras rakstvietas mums ir iedots, un to bija brīnišķīgi piedzīvot, kā Svētais Gars darbojās pāri okeāniem, pāri laikam, un protams, jo arī pat tas dienas laiks, dienakts laiks nebija vienāds, un tā rudenes nedēļas nogala bija absolūti pilnvērtīga, bija tā sajūta, ka mēs esam piedalījušies, un mēs arī varējām pēc tam pārunāt, un tā. Un, nu, šīs mazās tikšanās, tās man nācās vienai apmeklēt, un arī tā ir liela svētība, mums ir jauni draugi, ar kuriem mēs noteikti gribam ar vienu turpināt, jo tās vienas dienas tikšanās ļoti svētīgas īpašas, kad var pārnāt, un tu var redzēt, ka tu ar savām problēmām neesi viens, bet kad katram ir savu jautājumu, savu, un citram varbūt tā cīņa vēl kādu lielāku un smagāku jāizcīna, un es domāju, tā ir arī pašā pamatā šī Kānas kopiena un šī Kānas brālība un Kānas kopā būšana, un kā viena mēs dažādi varbūt varam nosaukt, protams, Kānas brālība pašā pamatā, kā nosaukums, bet tā ir liela svētība, un tiešām svētā gar dāvana, kas ir mūsu dāvināta. Jā. Nu, mēs varbūt tagad nedaudz atkal pabūsim muzikālā pauzītē, un tad atkal atgriezīsimies. En moi, Jésus, j'ai soif de toi, viens me relever, viens me délivrer, viens me purifier, ô Jésus. Viens me délivrer,
sans tarder. Je viens avec tout l'amour que j'ai pour toi, un amour qui ne passera pas. Mēs esam atpakaļ atkal pēc muzikālās pauzītes, un pirms muzikālās pauzes Ines tad padalījās ar to, kā bija būt šajā te Kānas brālībā, ja, šis laiks interesantais, ja, kad Ines sazinājās ar Romānu, un šie laiki sakrit tieši, kad Romānam bija brīvs, nu kā bija tev īstenībā, Romāna, būt tad tajā brīdī uz kuģa, es saprotu, Ines bija kapelā, ja, bet tu biji uz kuģa, un viņi tev zvana, saka, palūksimies ar to rakstu vietu, man tā liekas, ka tā diezgan tā interesanti, kā jā, bija, jā. Tas bija ar tāds dievu brīnums, jo būtībā tā darbdiena ir diezgan saspringt, Un es varu pazvanīt noteiktos laikos, kad man ir brīvs, un vēl ir jāievēro to, kad šī laikstarpība, kad jūrnieki griež laikus citreiz, katru otro dienu mēs griežam stundas, lai būtu šai vietējā laikā. Un toreiz visi tie apstākļi sakrit, kad es inesēju zvanu, un viņi saka, es esmu kapelā. Un tas bija tik ļoti īpaši, un tad mēs kādu stundu, es vēl atceros, es vēl pie savā kaitē, tur pie gulas nometos uz ceļojumu, es atvēru bībeli, un tad noliku blakus telefonu, un mēs lasījām kopā, un arī tad runājām šīs pārdomas, gluži tāpat kā Kānā, un arī tas bija mūsu ģimenei kaut kas jauns, mēs nepieminējām, kad pēc Kānas mēs sākam kopā lasīt Bībeli. Mēs kā ģimene kaut kur pusstundu dienā ņēmām rakstvietu, un tad mēs sev disciplinējām, mēs teicām, labi, vakarā. Un kad mēs nospraudām šo vakaru, tad mums nekas nesanāca. Un tad mēs teicām 18. Un 18. mēs gājām ārā, dārzā, ņēmām galdiņu, kafiju, bībeles, un mēs studējām. Un tas bija tā, ka tāda arī ne tikai šī kāncajot, bet arī tāda ļoti mājasajot, kad mēs atkal esam kopā pie bībeles. Jā, tad jūs ar bērniem tā kā kopā lūdzāties divatā, ja jūs tā kā bijāt? Un tas ir jau tas grūtākais, ka dabūt to brīdi no bērniem. Mm. Nu, tomēr, jo viņam visu laiku grib uzmanību un visu laiku kaut kas ienāk prātā, ko pastāstīt un tā. Un tas mums bija tāds izaicinājums atrast to laiku un tiešām pateikt, tagad mamai un tētim tas laiks ir. Un tas ir arī tas, ko mēs mācījāmies ar Kānu, kad... Mm. Pateikt, jo... Nu, teici, ir uzaicinājis mammu uz randiņu, ja, dārzā pasēdēt, ja, piemēram, ja.
teiksim. Nu, jā. Nu, jā, ja mēs runājam par bērniem, tad vai izmainījās kaut kā šīs attiecības ar jaunākiem? Jā, nu, Romāns it kā pieskārās par vecāko meitu, ka tur izmainījās attiecības. Un kā ar jaunākajiem, būtu kādi ir īpaši kādi notikumi ar bērniem? Attiecības ziņā, nu, teikt, nebūs ko tā teikt, jo viņi mazākie un kaut kā tur nebūs tā, ko pastāstīt, bet vairāk pašos bērnos caur to, ko viņi piedzīvoja, nu, pat cik tomēr bija diezgan liels tas laiks, kāds laikā, kad bērni bija paši, nu, tā kā nošķirt, nu, tā kā savās nodarbībās, un tad no sākuma bērniem nebija viegli, jo viņi nebija pieraduši pie kaut kā tādu, un arī šīs nedēļas noslēgumā, nu, nelikās, kad īpaši mazākais puika, viņš bija diezgan noraudājies, viņam 7 gadi, bet, nu, viņš tāds introverts, viņam grūti, un tā, un nelikās, ka viņš būtu kaut kā tā ļoti svētīgi kaut ko iegūs no tā laika, un tā, bet mēs tos augļus būtībā redzam vēlāk, kad mēs arī braucam uz šīm mazām brālībām, ka mēs mazā grupā esam kopā, ka viņam jauni draugi. Un tad mums bija tāds viens īpašs gadījums, kas man bija ļoti tāds skaists pieskāriens, tāds brīnišķīgs Dieva pieskāriens, kas, ka Dievs pats dzied man mašīnā, kad mēs bijām braucienā, un pēkšņi es dzirdu, manas mazais dēls sāk dziedāt vienu no slavēšanas dziesmiņām, kas bija Kānas laikā. Viņš viņu dungo tur to piedziedājumu visu laiku, un viņš atcerās vārdus, un bet tad, kad mums bija Kānā, kad bija šis te pēdējais vakars, kad mums bija koncerts, kad mēs tā kā atskatījāmies, tad viņš vispār viņš neko nedarīja. Liekas, it kā nekas nav noticis, bet īstenībā ir, un tā kā tas bija atkal tāds apliecinājums, ka neviens darbs nav veltīgs, nekas nav veltīgs, ka viss kaut kur ir, un visam ir jēga. Jā. Ines jau neredzējot, jo tas bija tik īpašs, jo viņš būtībā lūdzās un slavēja. Ines bija pie stūras, es viņai sēdēju priekšā, un es pagriezos, un viņš tā sēdē, viņš bija atsaistais ciet rokas salicis, un tad, un tie vārti bija gods augstībā debesu ķēniņām, un viņš teica, esmu tavs, es Jēzu. Jā. Tiešām ļoti skaisti. Jā, es zinu, ka šīs pārvērtības notiek ne tikai pieaugušajos, bet viņas notiek arī bērnos. Tas ir pilnīgi skaidrs, jā, jo mēs ar to esam izauguši, un mēs savos bērnos arī redzam šīs lielās izmaiņas. Jā, jā, īstenībā mēs jau lēnām tuvojamies tā kā raidījuma noslēgumam. Es tikai varu pateikt to, ka šogad Kānas nometne būs... Kāna būs trešajā nedēļā, jūlija nedēļā, no 15. jeb 14. jūlija. Un, ja kāds arī grib pieteikties, tad mājaslapā www.kāna.lv ir tur tādas anketas, tur var aizpildīt. Ja ir arī kādi jautājumi, tad var zvanīt mājaslapā, tur ir norādīti Kānas atbildīgie, viņiem var zvanīt visu jautāt. Un vēl es ko zinu, kad 18. maijā būs tāda interesanta lieta, bet tas, nu, tā kā, nu, protams, var jau arī ne tikai liepājnieki pievienoties, bet var arī no Rīgas braukt, tas nav tikai liepājniekiem, bet, nu, Liepājā šis pasākums notiksies, sauksies citāda Valentīna dienas ballīte, kaut kā tā bija ārkārtīgi skaists plakāts, tagad ir visās baznīcās ar tāds violets, ar tādu violetu puķi, tāda interesanta, kaut kas tāds ļoti interesants, jā, un tur būs gan to rīkos gan šī Kānas misija, gan kopā ar kopienu, un tur būs arī tāds pāru laiks, tāds nedaudz viena vakara tādās ietvaros tāds neliels ieskats sarunās, varbūt tur dalīšanās, kaut kādu pārsteigumu vienam priekš otru. Man tā liekas, ka tāds ļoti skaists dejas kaut kādas laikam tur būs. Kaut kas parādā. Es zinu, ka brauks DJs no Cēsīm. Jā, tā kā to, jā, kopiens DJs brauks no Cēsīm, jā, tur ir ļoti nopietnas pasākums būs, jā. Jā, lūk, tad es saku paldies lielu Inesei un Romānam, paldies, ka jūs šovakar atnācāt, paldies Valdemāram, kas mūs apskaņoja, un tad mēs tiekamies maijā, liekas, kad jā, pēc gandrīz mēneša, ar Dievu, lai jums svētīgs šis laiks. Ar labvakar. Uz redzēšanos.
Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kānas labais vīns. Kopienas Šeminef raidījums.